Mūzikas un mākslas atbalsta fonds sadarbībā ar Kultūra izglītības un nemateriālā mantojuma centru un Rakstniecības un mūzikas muzeju klajā laidas Jēkaba Graubiņa krājumu Grievaltas dziesmu līdzda. Grievaltas dziesmu līdzda, tas ir Jēkaba Graubiņa rokraksts, kas ilgus gadus glabājās Rakstniecības teātra un mūzikas krātuvē Annas Eglienas pārvaldītajā valstībā. Tā ir diezgan ievērojama tāda krietni bieza papīra lapu čupa, un šī kaudzīte ir no tādām neregulārām lapām. Sīk un smalki aprakstīts, ko Jēkabs Graubiņš ir noklausījies no savām radiniecēm. Viņš ir speciāli viņas klaušinājis, savas tuvākās radinieces, vecākus un mātes māsas un vēl citus. Un pierakstījis Zemgales novada vienas neliela Latvijas reģiona raksturīgus tautas mūzikas materiālus, gan dziesmas, gan ziņģes. Viņš ir krājumam pievienojis arī savus vērojumus par to, kas ir Grievalta. Viņš ir pievienojis arī Grievaltas valodas īpatnības un to visu aprakstītā veidā. Viņš ir, nu, tā teikt, atstājis aiz sevis un pēc tam Jēkaba Graubiņa mantinieki, tā skaitā arī Daina Graubiņa, ko mums bija iespēja šodien satikt, nodeva Annas Eglienas pārvaldītāju krātuvē. Un tad nāca žurnāls Mūzikas saule ar doma, ka to visu vajadzētu publiskot. Reizē Jēkabs Graubiņš to visu ir atļāvis, notika digitalizācijas process, un beigās šī grāmatiņa ir arī izdot Mūzikas saulē raksturīgo pielikumu burtnīcas formātā. Pats autors par krājumu ir teicis, ka Grievaltas dziesmu līdzdā daudzām dziesmām ir izcila muzikāla vērtība, un iespiestu tautas dziesmu materiālu krājumu mums ir tik maz, ka tādēļ vien jau būtu attaisnota šo dziesmu izdošanu. Šie sakopotas viena šaura apvidus dziesmas, kas agrāk nemaz nav darīts. Tādam kopojumam sevišķa nozīme mūzikas folkloristikā, pētījot dziesmas no geogrāfiskā, vēsturiskā, saimnieciskā, politiskā, šauri muzikāla un citiem viedokļiem. Šīs dziesmas satur arī individuālu teicēju pazīmes, ko pētījot var papildināt un skaidrot atziņas par tautas dziesmu dzimšanu un mainīšanos atkarībā no teicēju rakstura, vecuma un dzīves apstākļiem. Mūzikas žurnālists un šīs grāmatas izdošanas idejas autors Oress Cilabriedis novērtē krājuma lielo etnomuzikoloģisko vērtību. Zemgale ir viens no vismaz pētītākajiem reģioniem Latvijā. Reziņā šis ir ļoti liels solis uz priekšu tieši etnomuzikoloģijas ziņā. Tas noteikti derēs arī visiem kultūra vēstures pētniekiem, arī kā noteikti Latvijas novada apraksts. Nu, un tad beigās visiem tiem interesantiem, kuri vienkārši grib nedzirdētas melodijas, ņemt un dziedāt folkloras ansambļu un daudz citu. Malti gāja mani mazu līdzi veda, lielā smeitas Malti gāja. Malti veda, veda dziesmu darināt, nebā. Meitas malā maltu bet klausījās vai dieviņu pieminēj Dievs aiz doru klausījās aptecēja pelēku akmentiņ baltā pele aptecē balta pele tā bija miltu vācelī tā ne putras nesamal malu, malu visuri samalu se būtu pate pādos būt su nimi samalus malti gāju ne ar brāļa līgaviņ ar kaķīti malti gāj garās te viegli vilka dzirnaviņs kaķīšami man kaķītis vairāk vilk. Tu stiprāksi teva stīte pagarāk, velc kaķīti tu stipraks. Grāmata izdota Jēkaba Graubiņa 125. jubilejas gadā.